Mīļie un dārgie draugi, ko es jums varu komentēt? Mēs braucam uz Ādažiem. Mans vārds Jānis Kaļiņš, un tā ir princese Amēlija. Kā jau es jums teicu, īstenībā, tieši ar šodien sākās ceļojošā dzīvo sapņu parka īstā darbība. Ir kā ir, sajūtas ir, bija no paniskām līdz baigi pārpilnām, bet tagad mums priekšā ceļš uz mājām, uz Ādažiem, uz dzimto ciemu, es tā teiktu. Ko es jums varu teikt? Dodamies, kad būsim, tad būsim. Sekojiet līdzi un gaidiet jaunākās ziņas no maniem. Paldies, pagaidām. Mums vienkārši pretī nāca mašīna. Abi divi pierīvējamies viens otram. Tāds ir bijis ceļojums. Ko es varu pateikt par Amēliju, princesi Amēliju. Dzīvē dažkārt ir divi ceļi. Šī ir dota noteikti kā iespēja gan Amēlijai, gan man Amēlijai, tāpēc, kad noteikti tas būs prieks, bērnu, pieaugušie smaidi, prieks, sajūsma un visas labākās emocijas un labākās noteikti vecumdienas, kas dotas ir princese Amēlija. Man noteikti iespēja pārvarēt sevi, ko nozīmē sevi, savas bailes, savas šaubas, savus ierobežojumus, lai cik tas izskatās traki, īstenībā. Es jau smejos, jau meitenes spēja iejūt zirgu un darīties, puiši, vai tad mēs esam sliktāki vai mazāk parīgi, protams. Labi, tāds emocionāls dīķis. Labi, pagaidām. Braucam uz Strikātas pusi. Ceļa kukuļi mums iedod līdzi vāģi, saeļļoti, riktīgi labie seģens. Braucam lēnu garu. Un droši vien, ka teikšu tā, ka mēs braucam uz Ādažiem. Labi, čau, pagaidām.